Dievs, bet mēs viņa tauta un viņa gana pulka akis. Dieva dāva un dāva mums tādā gara vārdā. Amen. Dievs kungs, lai ar jums. Kungs, ir ar tevi. Bēda man, ja neskundinātu evaņģēliju, saka apustulis Pāvils. Iesākot šo svēto misiju, mēs arī lūksim piedodam par to, ka mēs nevienmēr sludinām Dieva vārdu un arī neticam, ka Dieva vārds ir iedarbīgs. Gan mūsu dzīvē un citu tuvāko dzīvē. Lūksim piedodam par šo remdenību, kas ir vai vienam dzīvē, kas ir atrodam mūsu sirdī. Ja, kungs, es esmu grēcīgs. Es atzīstu. Es esmu Dievu un jums prādu mās, ka es daudz esmu grēkojus ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidiem. Man vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu vissvētāko jaunā arī, visus eņģeļus un svētos un jūs. Lasījums no Ījabu grāmatas. Ījabs runāja sacītams. Vai tad cilvēka dzīve nav bez zemes no kalpošanas laiks, un viņa dienas nav līdzīgas altāžu dienām? Kā vērks ilgojas pēc pabeļa, un kā augācas gaidas ar augu,
sev tukšus mēnešus un skaitīs grūtas naktis. Es atlūkšos sev jautājums, kad tik es piedzāšos, un pēc tam es atkal gaidīšu vakaru un dzīvošu sākais līdz par tumsē. Manas dienas lido ātrāk nekā audēju šaudību un aizmirt bez cerības. Piemin, ka mana dzīve ir tikai vēja gaisma, un manas acis vairs neredzēs labi. Tīrs svētu rakstu vārdu. Mūsu vaļu un nesamūt.
pēc manis. Rodas Dievam! Tad ir laika tālāk. Izgājis no sinagogas Jēzus kopā ar Jākabu un Jāni aizgājis Sīmeni un Andreja mājā. Sīmeņā sievas māte bija karsoja, ka viņa to tūlīt viņam pastāstīja. Viņš piegāja saņēma viņa viņās rokas un piecē. Karsonis tūlīt viņam atstāja, viņa to sapalvoja. Bet vakarā, ka viņa norietējusi saule, pie viņa nesa visus, kam bija kāds kaipas vai ko bija apsēduši jaunī gāja. Pie durvīm bija sapulcējušies visa pilsēta, un šis iedināja daudzus. Un mocīja dažādas kaitas. Viņš izdina daudzus jaunus vārdus un neļāva viņu runāt, jo tie viņu pazina. Ļotā grāļotā, ka ne, bija vēl tumuši visus tevies aizgājus nomanu vietu un tumūcās. Sīmenis un tie, kas ar viņu bija, sakoja viņam, un kad bija viņu atveruši, viņu sacīja, tevi visi neklē. Bet viņšiem sacīja, iesim kur citur, kur citur. Uz apkārtiem cieniem un pilsētām, lai es varētu arī tur sludināt, jo tāpēc es esmu apkārtis. Un viņš gāja sludinādams viņu sinagogās un saka ideja, un izdzīdams jaunos brāļus, tie ir svētvarams vārdu. Slāvā Kristu! Un tu
to, ko ierasti nevarēja saprast, tad manas dienas lido ātrāk nekā audējiem šaudījumiem un aizrības cerības. Mēs zinām, ka ir cerība. Bet mēs varam dzīvot, it kā Kristus nebūtu, tieši tāpēc mūsu sirdīs iestājās bezcerība. Mēs iekrītam šādām pesimismam. Un tad ir divas iespējas, vai vienkārši krist ar vienu dziļāk, ja mēģināt aizmirst un noturināt mūsu smadzenes zināmā mērā, mūsu sirdis tādā anestēzijā, patērēt sabiedrības anestēzijā, kurā mēs arī bieži vien iekrītām. Kristus vārdi tātad ir būtiski. Viņi mums atzīmina. Kristus mums atzīmina. Viņš vispirms mūs satriec, atgriezies. Un tad viņš mums izcīmina. Viņš satriec mūs, jo mēs bujam. Viņš mūs pamodina. Un baznīca katru svētdienu, caur svētiem rakstiem, mūs uzmodina. Bet katru dienu, kad mēs atveram svētos rakstus, Dieva vārds ir iedarbības, un viņš mūs uzmodina. Un tie vārdu priekšā mums ir jāšķirās, mums ir jāsaka Jakubs, ja vienkārši mums ir jāļaujam iedarboties pašam mūsu dzīvē. Kāpēc mēs nesūtām Dievu vārdu? Kāpēc mēs esam iemīguši? Kāpēc mēs esam kļuvuši remdi? Varbūt tāpēc, ka mēs barojamies ar citām pasaules mantām. Un esam aizmiršuši, ka mēs dzīvojam ne tikai no materiālām vērtībām, bet arī no garīgām vērtībām. Un ka garīgās vērtības ir pirmā vietā jāmeklē mūsu dzīvē. Ja Dievs tiek meklēts pirmajā vietā, ja mēs meklējam Dievu valstības pirms, tad vispār jās mums tiek dots. Dievs pirmais, Dievam visu par godu. Tā bija svētā Ignācija atbilde, ja viņu laikmetā kārdinājumu modernam laikmetam, kas bija iesācies, kur lika cilvēku centrā. Izejot no kārtējaisīgi domāšana, ka es esmu tāpēc, kad es domāju. Ignācijas atbilde, es esmu tāpēc, ka Dievs man ir radījis, es esmu tāpēc, ka Dievs man ir. Un es dzīvoju, lai kalpotu viņam. Lai kalpotu Dievam. Jā, iepsaudumis saprats viņš šarkā, vai tad cilvēka dzīve ir zemes nav kalpošana. Apustulis Pāvils to pašu saka. Darīsim visu Dievam par godu. Vienais kārdinājums ir palikt pie sevis un gribēt, lai citi mūs kalpo. Un tad cilvēks ir nekad nepiedzīvo pilnību. Viņš paliek tukšumā. Frustrācija. Viņiem šajā dzīve nekad neuzplauks. Viņš savā narcisismā paliek savā ķermenī. Un viņš arī tur nosūkās. Viņš dzīvo bez cerības. Kristīgais skatījums uz dzīvi ir tāds. Dievs man mīl. Viņš man ir radījis. Un es varu viņam atbildēt un dzīvot priekš viņam. Un tāpēc, ka viņš man mīl, es varu mīlēt citus. Manai dzīvē ir jāatkar. Es varu tikt vairāk no maniem ieradumiem, no manām atkarībām, no maniem grēkiem, jo viņš man ir glāba. Es varu paļauties uz viņu, jo viņš vienmēr cerība. Tad tāpēc šī ir vienīgais, kas var mierināt manu satriebto sirdi. Lai Kristus vārdi atskanētu arī mums šo vakaru. Lai mēs arī viņu meklētu, bez apkaras. Tevi visi meklē, tā apustīja. Jā, tevi visi meklē. Cilvēks ir radīts, lai meklētu, neapstāsties. Cilvēks, kas apstājās, vai zaudēts. Mums ir jāmeklē visu mūža beigām, jāmeklē mums. Jāiedzinās viņa vārdā, jāsaprota vien vairāk. Neviens viņu nepazīst pietiekuši. Dieva pazīšana ir dinamisks process. Mēs nesam nekad to pilnību sasniegt. Jo Dievu pazīstam tikai savu mīlestību. Un tāpat kā mīlestība mums ir jābūt, tāpat arī mums ir Dieva pazīšana auga. Jo es vairāk mīlu, jo es vairāk pazīšu Dievu. Līdz mūža beigām šis process turpināsies. Un tāpēc ir vērts dzīvot, ir vērts kalpot. Ir vērts mīlēt otru, kalpot viņam un savu šo kalpošanu iegūt savu dzīves jēgu. Ja dzīve ir skaista, tad, kad es kalpo otru, ģimenei vīram, sievam, bērniem. Tad ir dzīve skaista, ja sabiedrībā kalpo darbā nepriekš sevis, bet es kalpo citam. Sabiedrība ir skaista, ja es kalpoju kopīgam labumam. Tā ir atslēga, lai mēs būtu visi laimīgi.
Kristus, baznīca, kristieši, mēs to studijām. Nevienmēr mēs esam to sapratuši. Ticēsim, ka Dievs var izdarīt lielas lietas ar mums. Un negaidīsim, lai mēs būtu svēti, lai studinātu evaņģēliju. Šodien ir jāstudina evaņģēlijs. Un vispirms ar mūsu vārdu, ar manu muti, bet varbūt vēl vairāk ar manu dzīvi. Es esmu, kā saka apostols Pāvils, vēstule, ko Dievs raksta pasaulē. Ja Dievs katru no mums var veidot pēc sava plāna, un katra dzīve var kļūst par Dievu vārdu un ģimeni, otram cilvēkam, ar kuru es dzīvoju. Vai mēs to apzināmies? Vai mēs apzināmies, ka Dievs var darīt vienas lietas ar mums, neskatoties uz mūsu grēkiem, ko viņš var vienā brīdī izties? Viņš var padarīt taisni, kas ir netaisnis. Viņš var mūs attaisnot. Vai mēs tam ticam? Un tad dzīve ir jēga. Dzīve ir jēga, tad, kad mēs cīnāmies pret mūsu grēku, kad mēs tiekam attaisnoti konkrēti eksistenciāli mūsu dzīvē. Tad, caur šo cīņu, mēs nenogurstam, nepakrītam un turpinām iet uz priekšu. Bet tad, kad mēs, ka mūsu dzīve griežas ar mums pašiem, tad, pēc pakrītam, mums nav dzīves jēga, jo mūsu sirds ir padaudz šādā. Paplašinās ir mūsu sirds, kā teica svētās Augustīns. Un tu var paplašināt tavu sirdi, kad tu sāc rūpties. Jo paplašinot tavu sirdi, Dievs var ienākt tevi. Un tavu sirds sāk mīlēt, kā Dievs mīl, tik tālu svētās Augustīns. Jo tavā sirdī, tā viņš turpina, vēl ir tava sirds ir pilna repiķa. Dievs var viņu piepildīt ar medu. Un savu šo medu tu piedzīvo Dieva maigumu, un tad šo Dieva maigumu tu vari dot pārējiem. Mēs esam tik skābi, tik rūgti, sarūgtināti. Bieži vien ar tik negatīvām, ar tā tik negatīvām noskaņojumiem. Un tik daudz negatīvi vārdi izdiet no mūsu sirds. Tieši tāpēc, ka tu daudz etiķis ir mūsos. Ļausim, lai Dieva medus mūsu vārdi lūkšam. Tad, kad mēs sarunājamies ar viņu, tad viņš mums pārveido. Vai tas arī nav noticis tā, vai tad Kristus dzīvē? Dzīvē Kristus, kas ir jaunais Ādams, mums parāda. Ko viņš dara? Ļoti agrā rītā, kamēr bija vēl tumši, viņš uzcerējies, aizgāja uz nomaļu vietu un tur lūdzās. Ja jau Kristus lūdzās, ja jau Kristus atrod laiku, lai lūgtos, vai tad mēs? Jo mazāk mēs lūdzamies, teica Māte Terēze no Kalkutas, jo mazāk mēs mīlam mūsu tuvāko, jo mazāk mēs mīlam Dievu. Lūkšana ir absolūti nepieciešama, tā ir garīga elpošana. Bez lūkšanas mēs aizmirstam Dievu, mēs iekrītam anestēzijā un mēs vienkārši iekrītam mestrību. Lūkšana ir atslēga, kā teica Terēze no Avilas, lai iepazītos ar Dievu. Un sātāns, jaunais gars, čūskas, kā Terēze Mavilas saka, tev vēlās paturēt ārpuši iekšējā pils, un tu nemitīgi skrien vārijas ārpusē no tevis no tās iekšējās dzīves. Tik daudz lietas tu dari, tu smodernēts par daudzām lietām ar citiem, bet tu aizmirsti, ja iet tevi sevi, tu aizmirsti dzīvot ar kumu pie kumba. Un tāpēc Kristus piemērs ir vienreizēts ļoti agrā rītā. Viņš lūdzās. Lūkšanā raksturo Kristus būtību, jo Kristus ir Dieva dēls. Viņš ir nemitīgi tēvā, nemitīgi vienots ar tēvu. Lūkšanā izsaka to būtību, viņa būtību. Mēs aizmirstam, ka mēs esam kristīgi, mēs aizmirstam mūsu vienotību ar Dievu. Un tieši kāpēc mūsu nemitīgi vajag atkārtot. Jau labi, ja mēs vienreiz nedēļ aizvienam uz baznīcu, bet nedēļa paiet. Bieži vien bez lūkšanas, bez dievkalpojuma. Un tā mēs aizmirstam Dievu. Un jo mazāk mēs ejam uz baznīcu, jo vairāk mēs attālinamies. Ja mēs tikai gaidīsim ierasti brīžus, lai ierasti baznīcu, lai lūkties, mēs riskējam aizmirst pilnīgi Dievu. Un tik tālu Dievs var kļūt, tik tālu, pat kad Dievs kļūt svešs, un kad mēs vairs viņu neatpazīstam. Ko mēs nedzirdam viņa balsi, mēs neatpazīstam viņa valodu. Mēs nedzirdām, ka viņš klaujā pie mūsu sirds durvīm. Tā ir vislielākā traģēdija, ka mēs sekularizējam tā pasaulē, kurā mēs dzīvojam, nemūcēties, ka pasaulē nemūcās. Mums ir jākļūst tātad
Pirmkārt, evanģelizētāji, Dieva vārdu sludinātāji, evanģelijas nesēji, savu lūkšanu. Mums jāatrodas par lūkšanas skolotājiem. Ja mēs paši lūksim, tad mēs spēsim ievest citus lūkšanas garā. Lai Dievs padara katru no mums par garīgo mācītāju, lai mēs viens otram palīdzētu lūgties un ievestu citus iekšējā lūkšanā. Ja tāds ir vienīgais ceļš, lai paturētu savu ticību, lai nesakotu tam izmisumam, kas bija jābā, bet atrast lūkšanā šo spēku, lai mīlētu dzīvi, lai mīlētu Dievu un lai darītu tas, kas ir nepieciešams. Un arī lai nesam mūsu krustu kopā ar Kristu. Ik dievišķo krustu. Amen.